Eiropas sociālā fonda projekta pedagogu konkurētspējas veicināšana izglītības sistēmas optimizācijas apstākļos mērķis bija veicināt pedagogu konkurētspēju, rast pārkvalifikācijas iespējas un izstrādāt kvalitatīvu pedagogu novērtēšanas sistēmu. Projekts aizsākās 2009. Gada aprīlī, kad Briselē tika likti pamati jaunas ar izglītību saistītas aktivitātes atbalstam un realizēšanai. Septembrī šo aktivitāti apstiprina Latvijas Republikas ministru kabinetā un jau oktobrī tiek noslēgts sadarbības līgums ar 118 Latvijas novadu un pilsētu pašvaldībām. Līdz 2010. Gada oktobrim tiek realizēti projekta pirmie trīs posmi, kopā atbalstot vairāk kā 20 tūkstošus pedagogu, ieviešot pedagogu plūsmas uzskaita sistēmu. Līdz gada beigām pedagogi tikās vairākās nopietnās un radošās diskusijās, kā arī piedalījās 73 ar projektu saistītos semināros. 2011. Gada aprīlī ministru kabinets, paplašinot atbalstītāju loku, pagarina projekta īstenošanu par vēl vienu posmu. Līdz 2015. Gada oktobrim projekta ietveros atbalstu gūst vēl 14,5 tūkstoši pedagogu. Norisinās 64 semināri, diskusiju cikls pedagogu konkurētspējas attīstības scenārija un tiek uzsākta 4. Un 5. Pakāpes pedagogu novērtēšana. 2011. Gada konferencē konkurētspējīgs pedagogs personība kompetence iedvesma tiek pasniegta pirmā Latvijas izglītības inovācijas balva. 2012. Gadā sagatavoti 1507 labās prakses piemēri. Tiek turpināts diskusiju cikls pedagogu konkurētspējas attīstības scenārija, atbalstīti 3742 pedagogi un rīkots 41 seminārs par projekta norisi, sasniegumiem un rezultātiem. Eiropas sociālā fonda projekta pedagogu konkurētspējas veicināšana izglītības sistēmas optimizācijas apstākļos finansējums sastādīja teju 20 miljonus latu, no kuriem 78% līdzekļu tika atvēlēti pedagogu atbalstam. 3 gadu laikā no kopējā finansējuma projekta administrēšanai atvēlēta 10%, izglītības zinātnes ministrijas projekta vadības atbalsta sistēmas ieviešanai 4%, sadarbības partneru atbalstam 6% un 2% pedagogu novērtēšanas sistēmas ieviešanai. Projekta trīs aktivitātes tika īstenotas laika posmā no 2009. Gada oktobra. To laikā tika noslēgti 65 sadarbības līgumi ar Eiropas sociālo fondu, ietverot 118 Latvijas pašvaldības. Trīs īstenoto aktivitāšu ietveros līdz 2012. Gada oktobrim atbalstu saņēmuši 38 945 pedagogi. Pirmajā aktivitātē 410 pedagogi saņēma atbalstu mācību izdevumu un karjeras izaugsmas konsultāciju izmaksu sekšanai, kā arī mērķa stipendiju mācību laikā līdz 6 mēnešiem. Tika īstenotas 70 kursu programmas un aktivitātes nodrošināšanā iesaistījās 34 izglītības pakalpojumu sniedzēji. Projekta otrajā aktivitātē 6439 pedagogi guva atbalstu darbam izglītības iestādē nepieciešamai pārkvalifikācijai vai papildu kvalifikācijas iegūšanai. 9 augstākās izglītības iestādēs tika apgūta 91 profesionālā pilnveides programma. 82% no projektā iesaistītiem pedagogiem, jeb 23 406 pedagogi, dalību ņēma trešajā aktivitātē, izstrādājot pedagogu profesionālās darbības kvalitātes novērtēšanas sistēmu. Pēc vienotas metodikas tika gatavots savas profesionālās darbības portfolio, atverot klases durvis vērtētājiem, skolas administrācijai un ekspertiem, tādējādi iegūstot kādu no 5 kvalitātes pakāpēm un iesaistīšanās laikā saņemot mērķa stipendiju. Pirmo 3 pakāpi pretendentus izvērtēja skolas, 4. Pakāpes novada, bet 5. Pakāpes pretendentus valsts ekspertu komisijas. 90% pedagogu novērtēti ar 2. Un 3. Kvalitātes pakāpi. Ar 5. Kvalitātes pakāpi tika novērtēti 174 no projektā iesaistītajiem pedagogiem, visvairāk Rīgas un Zemgales reģionos. Kvalitātes pakāpes dalījums pa reģioniem bija sekojošs. 1. Pakāpe – otrā pakāpe, trešā pakāpe, ceturtā pakāpe, un piektā pakāpe. Paldies visiem, kas piedalījās!